Kāpēc jums 15 tūkstoši vajag? Viss notiek. Ja tu nedabūti to finansējumu no mums, kas tad? Es piekrītu, ka tajā projektā ir sirds, bet tā sirds ir labajā pusē. Viss man šķirst ir vairāk un mazāk pie vietas. Firmas noslēpums ir stāsts par cilvēkiem, kuri zina, kā dzīvē radīt pievienoto vērtību. Skaties otrdien vakarā!